Iknedēļas tikšanās laikā prezidents Edgars Rinkēvičs ar premjeru Eviku Siliņu šonedēļ īpaši uzsvaru likuši jautājumiem par tranzītu un biznesa saišu saraušanu ar Krieviju un Baltkrieviju. Abām atpersonu ieskatā atteikšanās lietot Krievijas un Baltkrievijas produktu klāstu ir ne tikai valdības, bet arī visas sabiedrības jautājums. Valdība jau tagad esot gatava palīdzēt uzņēmējiem attiekties no sadarbības ar Krieviju un Baltkrieviju un meklēt citus noietu tirgus. Taču esot arī jāskatās, lai aizliegumi netiek apieti. Kamēr mēs te visi pieklājīgi un skaisti runāsim piemēram par aizliegumu uz Krieviju, un ja mēs redzēsim, ka kaut kādi pēkšņi skaitli atkal parādās kādā citā virzienā uz valstīm, kurām nav sankciju politika pretīm Krievijai, tad patiesības sakot tā efektivitāte sankcijām joprojām būs zema. Ir skaidrs, ka tirdzniecība ar Krieviju un Baltkrieviju tuvākajā laikā viņa nebūs nedroša, ne ekonomiski izdevīga, ne arī valsts varēs kaut kādā veidā šiem uzņēmējiem palīdzēt, kas savlaicīgi nebūs savu tirgu pārorientējuši. Tāpēc mans aicinājums uzņēmējiem laicīgi arī informēt mūs, mēs esam gatavi iesaistīties, palīdzēt pārorientēt biznesu. Ekonomikas ministrija ir atvērta arī meklēt jaunas investīciju projektus, jaunas tranzītu ceļus. Saruna apspries arī sabiedrībā plaša rezonanses izskanējušais jautājums par mangāna rūdas tranzīta aizliekšanu. Siliņa informēja, ka jau rīt piedalīsies Eiropadomes sēdē, un Latvija darīšot visu, lai par aizliegumu nepieciešamību pārliecinātu pārējās Eiropas valstis, jo mērķis ir nenogādāt Krievijā to komponenti, kas palīdz viņu ekonomikai un militārajai mašinērijai. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.